Pašā sezonas priekšvakarā TTT Rīga aizvadīs pirmo treniņu, kurā piedalījās visas spēlētājas. Tostarp komandas jaunieguvums iepriekš traumētā amerikāņu spēku uzbrucēja Ivy Slotere. Today was my first practice and I felt pretty good. I mean, I still have aches and pains, but you'll have that playing basketball. But just preparing and we're watching the girls prepare, I think we have a really good shot of winning a lot of games and being able to qualify for the EuroLeague. Tuvākajās dienās komanda aizvadīs pirmā spēle Austrumeiropas sieviešu basketbola līgā, kuras plānots izmantot, lai iespēlētu sastāvu pirms izšķirošajām EuroLeagues kvalifikācijas spēlēm pret Anetes Štembergas pārstāvēto Itālijas klubu Reijer Venezija. TTT pamatkodolu veidos Latvijas valstsvienības spēlētājs, kuras nesen atgriezās no pasaules kausa. Lielākais nogurums ir mentālais nogurums, psiholoģiskais nogurums no tā, ka neizdevās sasniegt izvirzīto mērķi. Bet fiziski viņas ir labā formā un ir gatavs. Un es domāju, ka tagad galvenais mums ir sagatavoties psiholoģiski, lai mēs būtu gatavi šīm cīņām. Domājot par sastāvu pastiprināšanu pirms EuroLeagues kvalifikācijas spēlēm, komandas vadīja panāca vienošanos ar virkni Latvijas valstsvienības spēlētājām. Tostarp centra uzbrucēja Kristīna Vītola, kura Latvijā nav spēlējis kopš jaunatnes līmeņa. Meitenes, kas ir šeit bijušas, droši vien jūtas komfortablāk. Un tagad es domāju, ka mums vairāk ir par to, ka visām kopā ir jāsaspēlējās arī tām izlases meitenēm, kas jau mēs bijām kopā, bet šeit tomēr ir vēl pienākušas klāt mūsu meitenes. Mums ir jāatrod tagad kopīga valoda ar visām pārējām un jābūt vienkārši kā komandai. EuroLeagues kvalifikācijas pirmo spēli pret Anetes Štenbergas pārstāvēto Itālijas klubu TTT Rīga aizvadīs 9. oktobrī Rīgā, bet atbildes cīņa 12. oktobrī Venēcijā. TTT Rīga!